Šajā vietā mums parasti ir runa, un tieši tāpēc es norunāšu Linārda atsūtīto no Dānijas runu Nabai apsveikums 12. Dzimšanas dienā. Radio Naba ir kā planktons Latvijas mūzikas okeānā. Naba atrodas barības ķēdes pašā sākumā, tajā sākumā, kur mūzika vēl ir nepieredināta, aizraujoša un radošuma ir iespējams sastapt vistīrākajā, koncentrētākajā un naivākajā formā. Jebkurš pieradinātais, stabilais vai par produktu padarītais mūzikas virziens vai piegājiens, pats to neapzinoties, tieši vai pastarpināti ar ietekmēm barojas no šī tīrā radošuma. Smieklīgi un nesaprotami ir dažreiz redzēt kā lielās zivis, kurām tiešā veidā šis plankstons šķiet nesvarīgs un nevajadzīgs. To, cerams, ka aiz savas neaptēstības un muļķības nevis ļauna prāta, nīcina ārā, bet to darot šīs zivis pašas zāģē sev kājā, jeb šajā analoģijā sev spurās, jo pašas šajā barības ķēdē vien dzīvo un no tās barojas. Radio Naba pagriež pasauli. Kādreiz man tas bija tikai stilīgs džingls ar valodnieciski interesantām interpretācijas iespējām, bet šovasar manu pasauli Radio Naba pagrieza burtiski. Naba deva grupai DJ Krankenvādien ceļavēju, gan piepildīt ratnieku šķūni labā dabā pilnu ar klausītājiem, gan ierakstīt visiem grupas dalībniekiem savu pirmo 8 dziesmu albumu albums. Studijā, kurā Ģirds Laumanis ieraksta daudz no Latvijas pašām nozīmīgākajām grupām. Nebūtu bijis Hadrona studentu grupa DJ Krankenvāgen ar visu savu vidusskolas starpbrīžos izkopto rokmūzikas izpratni un ambīcijām, pat uz vienu mēģinājumu nevarētu savākties. Tagad, kad mūsu pasaules ir iegrieztas, mēs par absolūtu pienākumu uztveram pagriezt arī citu cilvēku pasaules. Pielikt no sevis pāris gramus masas šajā rotējošajā sistēmā, kas ir Latvijas nepieradinātā mūzika, no kuras mēs visi esam tik ilgi arī paši ņēmuši. Kamēr sistēma griežas, Naba ir dzīve. Kamēr Naba ir dzīva, sistēma griežas. Nepārtraukt. Linārds Kalniņš, Kopenhāgena, 2014. gada, 28. novembris.